Galvenās izmaiņas no nākamā gada 1. janvāra plānotas tehniskās apskates cenrādī. Tehniskā apskate vieglajiem auto sadārdzināsies par aptuveni 2,5 eiro. Izmaiņas visvairāk jutīs autobusu un kravas auto īpašnieki, jo M3 un N3 kategorijas transportlīdzekļiem tehniskā apskate kļūs par aptuveni 20 eiro dārgāka. Šīs izmaiņas balstās uz pašizmaksas aprēķinu, tas nav tā kā nekādas vēlmes palielināšanai, bet tā ir tikai dzīvā realitāte, lai mēs spētu nodrošināt šo pakalpojumu. Kopš 2022. Gada CSDD transportlīdzekļu tehniskās pārbaudes iepērkā ārpakalpojumu, bet par augstāku cenu nekā iepriekš. Tādēļ CSDD jāceļ cenas. Pērn direkcijas peļņa saruka par 40%, un, ja šīs cenu izmaiņas neapstiprinās, nākamgad uzņēmums jau strādās ar zaudējumiem. Bet kā ar nozarēm, ko izmaiņas varētu skart? Tagad jau samazinās uzņēmumu skaits, samazinās mūsu pārvadātāju parki, ja daži no viņiem pareģistrējas citas valstis, ja pārvieto savu biznesu. Tas nav tikai vienīgais paaugstinājums, kas mums gaida no 1. janvāra. Mums tur ir krietni daudz un vēl krietni vairāk. Mums ir kaut kur uz 150% paaugstināt. Iedzīvotāju viedokļi par iespējamo cenu kāpumu atšķiras. Nu, būtībā man tas īpaši neuztrauc. Nu, jā. Maksāsiet tāpat jau? Nu, jā. Tas nav tas lielākais cipars mašīnas uzturēšanai. Man ir labākā situācija. Man ir elektrokārs, līdz ar to man tā cena nav liela. Bet, protams, esmu pret. Nu, neko pozitīvu noteikti. Visur jau viss tikai iet uz augšu, tikai negatīvi. Ja viņi paaugstina cenas, es teiktu, ka tas būtu visvērtīgākais, kad reiz divos gados mēs iet šo tehnisko apskatu, pat kā Lietuvā. Cena paaugstināsies arī A un B kategorijas vadīšanas eksāmenam, numuru un tehnisko datu salīdzināšanai ievedo transportlīdzekli no ārzemēm, un lielākais cenas pieaugums būs numurzīmēm, kurās ir viens vai vairāki vienādi cipari. Bet ir arī labas ziņas. Būs 4 jaunas tehniskās apskates stācijas, 2 Rīgā un pa vienai Smiltenē un Līvānos. Rīgā ir plānots, ka jaunās tehniskās apskates stācijas varētu atvērties nākšā gada beigās. Tehniskā apskate Līvānos būs pieejama nākamgad, bet Smiltenē tās izveide tuvojas nobeigumam. Artūrs Olševskis, Gaļina Solodovņika, Artjoms Kočarjans, Latvijas televīzija.